Re, viss ēters ir te! Tā būs iespēja satikties ar sev sirdī, tuvām melodijām, sen dzirdētām intonācijām, gan no bērnības, gan svētku ieskautām atmiņām un radīt katram savu unikālo veltījumu gaismai. Tātad akustiskās koncertprogrammas veltījums gaismai autori, kas ir trīs Latvijas džeza jaunās paudzes talanti, var teikt tā. Dziedātāja Santa Šiller, ģitārists Jānis Pastars un kontrabasists Jānis Rubiks. Viens koncerts jau ir izskanējis Jelgavā un šovakar tas ir gaidāms arī Siguldā. Bet savukārt piekdienas vakarā Rīgā, bet mūziķi šorīt pie mums studijā. Jā. Labrīt! Labrīt, labrīt! Esat basu nedaudz atstājuši atpūsties, bet varbūt, ka tiešām tādā akustiskā formātā šodien jūs varēsim cirdēt. Nav nevainas. Kā jums pašiem iznāk kaut ko arī no kolēģu veikuma paklausīties, apstāties, tā teikt, arī ieklausoties citā muzikā vai nu, tā darbiņā, var teikt, ja pārvēršas tā svētu gaidīšana? Patiesībā jārunājot pa kolēģiem vakar savu draudzeni dziedātāju Rūdu Dūdumu ķiris klausījos Ziemassvētku programmā, līdz ar to kaut ko paspēju noķert, bet, protams, decembris, kā jau mūziķiem, ir aizņemts darbīgs laiks, tāpēc tās sajūtas, kuras var noķert, ir jāķer pašiem arī savos koncertos, tāpēc jo īpaši priecājamies kveltījums gaismai. Mums trietā šodien divatā, bet jau vakarā Jānis Rubiks pievienosies mums un varēsim sastapties ar to mirkli šeit un tagad, jo, man liekas, tā arī ir tā džeza mūzikas burvība, kas varbūt arī atšķir to Ziemassvētku sajūtu varbūt no citiem koncertiem, tāpēc jā. Kas izskan jūsu veltījumā gaismai? Mans veltījums gaismai, manā sirdī droši vien katram ir nedaudz citas sajūtas. Priekš manis tā ir bērnība, priekš manis tās ir mīļas melodijas un priekš manis tas ir meklējums pēc kaut kā gaiša, jo patiesībā tie decembri līdz šim pēdējie gadi mēs zinām, kādi bija, un oficiāli šis ir tāds pirmais decembris, ka mēs varam satikties ar klausītāju, un kā jau Jelgava arī jau noķēra šo sajūtu, pēc kuras es arī esmu ceļā šajā programmā meklēt gaismu, ar ko dalīties. Un, manuprāt, līdzīgi kā fizikas pasaulē tas gaismas ātrums ir diezgan ātrs, es tiešām ticu arī tas, ka cilvēks cilvēkam tikpat ātri var nodot šo mieru, prieku un gaismu. Jā, ir vajadzīgs kaut kā meklēt to gaismu pašam vai nu tomēr gribi negribi atnāk? Kaut ko darot, atnāk tā Ziemassvētku gaisma un tas noskaņojums arī. Nu, atnāk ar laiku, jau, jo tuvāk svētkiem, jo tas ar visu, par spīti visiem darbiem un šim lielajam noskrējumam šobrīd tomēr viņš atnāk un tūlīt svētki klāt. Un, man liekas, baigi forši arī svētkus ieskandināsim tieši šādā formā. Jā, un jūsu koncertprogramma mēs noprotam veido populārus un ļoti, ļoti populārus melodijas, bet jau jūsu interpretācijā džeza skaņās. Jā, mēs īstenībā uzmanīgi tā ļoti prātīgi mēģinām atlasīt repertuāru, kā arī jā, tas ir mazliet aranžēts. Kā arī dzirdēsiet kādu oriģinālu darbu arī? Jā, mēs centāmies repertuāru veidot dinamiski, lai ir šie te bērnības cirtsnīša Ziemassvēti un kādas citas populāras melodijas, taču saglabājot to, ko mēs vēlamies skatītājiem dot, tā ir jauna muzikālā pieredze un arī nedaudz aizdomāties improvizatoriskās līnijās, tāpēc dzirdams gan kāds jaundarbs programmā un pat portugāļu valodā dziesmu tiem, kuriem sniegs Ziemassvētkos neīpaši tīk, tad arī šai auditorijai mūsu programmā ir paredzēta viena dziesma. Esmu ar ko sasildīties citā veidā. Bet nu šorīt latviski, vai ne? Absolūti. Būtu, lai izskan. Jā, mēs dziedāsim šodien un izpildīsim dziesmu veltījums, ko ir sakomponējusi Mārtiņš Brauns, Māris Zālītes vārdi. Manuprāt, arī viņi meklēja gaismu un atrada. Nevaru es atcerēties, kas tas ir, kas tumsā laistās. Kas tas ir, kas tumsā laistās, nevaru es atcerēties. Atceros es tikai vienu, tas ar tevi. Ļoti saistās. Tas ar tevi saistās. Nevaru es atcerēties, kas tur tagad tumsā laistās.
kas tur tagad tumsā laistās. Nevaru es atcerēties, atceros es tikai vienu, tas ar tevi ļoti saistās. Tas ar tevi saistās. Tundei, la ra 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 tunde dum dum tunde dum dum li ra tin ka kun na la la ra din na ka kun na la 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 Tas ar tevi saistās, tas ar tevi saistās, tas ar tevi saistās. Paldies, paldies! Viens no veltījumiem gaismai caur Mārtiņa Brauna veltījumu džezīga apdarē un tieši šādi un līdzīgi, noteikti akustiski, Ziemassvētku ieskaņas, melodiju apkopojumi būs dzirdami gan šodien koncertā, gan arī vēl šo piektdienu.